Ja kāds atskries, tad nedzirdēs jau tikai ievadu vārdus, bet es domāju, ka svarīgākās lietas jau tāpat būs dzirdamas arī pēc tam. Tad mani sauc Ksenija Puriņa, es esmu šobrīd pārstāvu uzņēmumu HM Guru. Te nav nekāda sakara ar apģērbu, tas ir māju nekustamā īpašuma pārvaldīšanas platforma, par kuru es jums vēlos pastāstīt. Tātad sākumā mēs parunāsim par to, ko mēs vispār piedāvājam, kas jums būtu nepieciešams, ja jūs interesē šo platformu sākt izmantot, tātad kas ir tas sākuma komplekts ar datiem. Pastāstīsim, kādas mums ir vispār iespējas un tarifu plāni. Un pēc tam es vēlētos rosināt uz tādu kopīgu sarunu, kur jūs uzdodat man jautājumus, mēs padiskutējam un tad saprotam, kā tas varētu būt jums interesanti. Tātad šeit es esmu izgaismojis dažas problēmas, bet tās noteikti nav vienīgās problēmas, ar ko sastopās mazie namu pārvaldes un apsaimniekošanas uzņēmumi. Tātad, ar ko mēs sastopamies bieži vien, ir tas, ka mēs gatavojam manuāli rēķinus, mēs manuāli izsekojam, vai kaut kas ir apmaksāts vai nē. Viss notiek kaudzē ar Exceliem, vai ne? Jūtat? Ir tas, jā. Tad skaitītāju rādījumus mēs vācam uz lapiņām, tur pastkastītēs. Tad cilvēkus citreiz nevar sastapt mājās, un tad mums ir jāskrien, viņi jāmedī un jājautā, tur jūs ūdens skaitītāju rādījumus ievadījāt, nodevāt. Un tās visas lietas īstenībā šobrīd digitālajā laikmetā ir ļoti viegli risināmas. Arī tās pašas aptāves lapas vai apziņošanas nav jāliek tādi mazi papīrīši kāpņu telpās. To var atrisināt ar mūsdienu tehnoloģijām. Katram no mums ir telefons, kuru mēs vairākas reizes dienā noteikti pārbaudam. Un tātad mūsu platforma piedāvā, tātad mūsu mērķis ir demokratizēt rīkus, padarīt tos pieejamus mazajiem uzņēmumiem, tādus, kādi iepriekš iespējams bija pieejami tikai lielajiem uzņēmumiem, tādiem, kuriem ir ļoti daudz dzīvokļu, un viņi var atļauties taisīt sev portālus, kaut kādas tur varbūt aplikācijas, varbūt pat nē. Bet šī sistēma strādā jau, var teikt, no kastes. Mēs viņu sākam lietot, un visiem kļūst pieejami šie instrumenti. Un faktiski sākot, tur ir ļoti simboliska abonenta maksa, ko mēs maksājam, un tas ir atkarīgs no dzīvokļu skaita. Tātad, ja jūs pārvaldat tikai vienu māju, kur ir 40 dzīvokļi, ja jūs maksāsiet tikai par tiem 40 dzīvokļiem, jums nav jāmaksā par 1000. Tādā veidā šis rīks paliek tāds ļoti pieejams un savā ziņā arī ļoti ērts. Kas ir ērts, to es izstāstīšu tūlītās. Tātad mūsu sistēma sastāv no, var teikt, divām daļām. Tad mums ir pašapkalpošanās portāls, kuru vēl arī mēs sadalām divās daļās. Ir iedzīvotāju portāls un ir pārvaldnieku portāls. Tātad pārvaldnieku portāls, te ir aprakstīts galvenās funkcijas, tās nav vienīgās funkcijas. Tātad, ko mēs varam darīt šajā portālā? Mēs varam veidot tiešsaistes balsojumus, kurus varam parakstīt ar autorizētu e-parakstu, ērti apkopot rezultātus, automātiski izsūtīt lietotājiem uz e-pastiem protokolus ar pieņemtajiem lēmumiem, ar atbilžu tabulām. Tādā veidā veicinot caurspīdīgumu un savā ziņā, tas, līdz kā mēs vēl neesmu tikusi, bet es vēl tikšu, ka mums ir arī mobila aplikācija, un mobila aplikācija arī atbalsta šo te balsojumu pieņemšanu, iesniegšanu. Tad iedomājamies, mēs publicējam aptaujas lapu, un mums atnāk paziņojums telefonā. Hei, jauns balsojums tur par rotaļlaukumu izveidi vai par vēl kaut ko. Un cilvēks var uzreiz, ja viņam ir, piemēram, e-paraksts mobile, uzreiz nobalsot savā telefonā.
pāris klikšķi un gatavs. Nav jāiet, jālogojās bisā iekšā, tur kaut kas sarežģīti, tur vakarā pēc darba vai kā. Tas ir viss mūsu kabatā. Tādā ziņā ļoti, ļoti ērti. Pārvaldniekiem savukārt, kas ir arī interesanti, ir tas, ka rēķini ģenerējās automātiski. Katru mēnešu beigās nospiežam podziņu, slēgt periodu, visi rēķini sagatavojās, ir vēl viena podziņa izsūtīta uz e-pastiem, izsūtam visiem uz e-pastiem. Tātad izsakojam visus maksājumus arī tādā veidā, ka mēs varam no internetbankas paņemt izrakstu, ielādēt sistēmā, un sistēma pati sadala. Tātad, pamatojoties uz maksājumu uzdevumiem, sadala, un tad jau vairs nav jautājumu, kurš ir samaksājis, viss notiek automātiski. Tāds tā kā pēdējā laika jauninājums mums ir servis centrs, kad mēs varam saņemt no iedzīvotājiem darba pieteikumus, viņus pārvaldīt, izveidot attiecīgi arī uzdevumu, nodot darbiniekiem, izsekot darbu, materiālu, izlietojumu, zināt, kur atrodas darbinieki, piemēram, visu to pārvaldīt vienā vietā. Lūk. Un arī šis te servis centrs, kas ir interesanti un, manuprāt, super ērti, ir tas, ka gan iedzīvotājs var no savas aplikācijas vai no sava pašapkalpošanās portāla iesniegt šo te pieteikumu jebkurā diennakts laikā. Nav jāgaida, kad būs darba laiks, nav jāsaskaņo pusdienu pārtraukumi. Tātad izdegusi spuldzīta kāpņu telpā vai, nezinu, nav notīrīts sniegs. Vai vienalga ir kaut kāda cita problēma, lifts salūzis. Tie ir visi reālās dzīves tā kā gadījumi. Citreiz ir vienkārši jāuzdod kaut kāds jautājums pārvaldniekam, un tad to var ļoti viegli izdarīt. Un arī to ir viegli izsekot tādā veidā, ka iedzīvotājs iesūta savu sāpi, un tad pārvaldnieks redz, atbild, un var pēc tam to situāciju tālāk risināt. Un tad, ja mēs ejam tālāk, tad mēs izveidojam darba uzdevumu, nozīmējam kaut kādu darbinieku. Neobligāti tas ir mūsu darbinieks, tikpat labi mēs varam paņemt kādu ārpakalpojumu. Un tad pateikt, ir piemēram tādi pārvaldnieki, mums ir arī tāda pieredze, ka viņi ņem visus tos darbiniekus tā kā ārpakalpojumā, un tad viņi lūdzu vienkārši ielādēt šo te aplikāciju tiem darbiniekiem, ar kuriem viņiem ir noslēgti līgumi, un tad viņi var atzīmēt. Tur viņi redz informāciju par objektu, ko viņi dara, par to, ko ir uzrakstījis tas iedzīvotājs, kāda ir tā viņa problēma, un tad viņi saprot, kas ir tas darba uzdevums, kas viņiem ir jāizdara. Citreiz tur ir vairāki uzdevumi, vairākas atbildīgās personas, un tas viss ir pārvaldāms vienā vietā. Tādējādi tā kā veicinot gan izsekojamību, gan caurspīdīgumu, un ļoti viegli arī ģenerēt atskaites. Viena poga, un tad tiek sagatavots PDF dokuments, kurā ir uzskaitīts, cik materiāli bija iztērēti, kādi darbi ir veikti, tad objekts, tad saņēmējs, vieta parakstam, izpildītājs, visi tie rekvizīti. Tas viss notiek automātiski. Jā. Viņam nav jāizmanto platforma, viņam ir tikai jāielādē aplikācija. Aplikācijas ielāde ir bez maksas. Bet jums kā pārvaldniekam tad ir jāizmanto. Jā. Tad ir arī parādnieku pārvaldība, kur mēs redzam katra dzīvokļa parādus bilances, varam automātiski sagatavot viņiem brīdinājumu, paziņojumu vēstules, izsūtīt uz e-pastiem. Ja tomēr parādnieks nav sistēmā, tad mēs ļaujam arī šīs te vēstulītes, kuras automātiski sagatavojās, lejupielādēt, un tad jūs varat viņas izprintēt un aizsūtīt pa pastu. Un tad liekas it kā pašsaprotami, pēdējais tad ir tā ziņojuma automātiskā izsūtīšana, bet īstenībā ļoti svarīga funkcija, ka mēs varam uzrakstīt ziņojumu, izvēlēties māju, kurai to sūtam,
un aizsūtīt. Tad tas būs pieejams gan pašā portālā, gan cilvēku aplikācijās, gan arī būs e-pasta ziņojums. Sveiki, jums tur ir jauns ziņojums no pārvaldnieka, un tad tas viss saturs. Nu jā, un nav jāizsūta visiem uzreiz, nav arī jāiesprings par to, ka mēs tur kaut kādas adreses palaižam garām, jo tas viss notiek automātiski, sistēma to izdara. Jā. Jautājums tur par to pirmo punktu, kur ir balsojumi. Jā. Ir obligāti jābūt parakstīšanai ar autorizētu e-parakstu. Vai ir kaut kādas vēl iespējas? Nu, diemžēl citas iespējas nav, jo tai balsī ir jābūt juridiskam spēkam. Un to Ja Vācijas pilsonis viņam nav Latvijas autorizēts e-paraksts. Tad, diemžēl, viņam būs jāparaksta ar roku, papīra formātā jāiesniedz, jo tur mēs, diemžēl, neko darīt nevaram. Būs cilvēki, kuriem nebūs e-paraksta. Jā, bet tādā hibrīda režīmā jau tas arī var strādāt, jo arī ar roku saņemtas balsis mēs tad varam ievadīt sistēmā, izveidot apkopojumu. Jā, jo sistēma arī atbalsta tātad pārvaldnieku režīmā, kad mēs aizējam uz balsojumu, mums ir rezultāti, un mēs kā pārvaldnieks varam tad ievadīt to saņemto balsi, vai mēs tad viņu ieskanējam, pieliekam klāt pie balss kā pamatojumu. Jā, un tad tas viss tiek ņemts vērā, kad tiek veidots balsojuma protokols. Jā, bet man zināms, var balsot vai nu papīra formātā visi, vai nu visi e-parakstā. Te ir apvienots process, jā. Te ir tā kā izsūtās gan elektroniski, gan arī papīra formātā. Un viņi, tas elektroniskais paraksts, viņš tas ir tas pats paraksts kā roku, tas nav pietrinās. Viņš ir droši. Tāpēc sistēma atbalsta to procesu, tā kā hibrid procesu, teiksim tā. Likums to atļauj? Var gan tā. Un, ja jūs, piemēram, ievedat tās balsis, kas ir saņemtas ar roku sistēmā, jums vienkārši tā rezultāta apkopošana notiek automātiski. Tas arī ietaupa diezgan daudz laika. Tādā ziņā tas ir ērti. Jā, katrā ziņā tas nav pretlikumīgi. Jā, tā iedzīvotāja portāls. Faktiski šīs pašas funkcijas, kas ir pārvaldniekam, ir pieejams iedzīvotājiem, bet jau no iedzīvotāja tā kā skatu punkta. Ja? Viņam ir tās lasīšanas tiesības. Ja? Viņš redz aktualitātes, kas ir mājā. Viņš redz tās aptaujas lapas savu iespēju robežās, tad viņš miedarbojās ar to. Ja? Viņš ļoti ērti un viegli var iesniegt skaitītāju rādījumus caur telefona aplikāciju vai caur portālu. Nav jāuztraucās par darba laikiem. Nav jāuztraucās par to, ka kaut kas būs varbūt neievadīts. Tādā ziņā šis process ir ļoti atvieglots. Ļoti maz papīrs tiek tērēts arī. Ja? Tad var sazināties ar pārvaldnieku, uzdot viņam jautājumus caur servisu centru un saņemt turpat arī atbildi. Tad, ja mums ir tā aplikācija telefonā uzinstalēta, tad uzreiz nāk paziņojums, kur jums ir jauns komentārs pie jūsu pieteikuma. Ļoti viegli apskatīt arī aktuālo rēķinu. Šobrīd mums ir arī ieviesta funkcija, ka mēs varam arī apmaksāt pa taisno no portāla, no aplikācijas. Nospiežam pogu maksāt. Un tas viss, tad automātiski tas maksājums tiek ieskaitīts. Tā kā jūsu tajā kontā redzams bilancē uzreiz un tā. Lūk, nākamais. Ja, tad te man ir video par to, kā notiek balsošanas process. Es nezinu, vai mums ir skaņa. Jā, ir skaņa. Lieliski. Tātad. Tad ievedam visu informāciju. Varam arī pievienot failus, tādus kā attēlus, tāmes, jebko, kas varētu palīdzēt lēmumu pieņemšanā.
Tātad šajā brīdī, tad, kad nospiežam publicēt, tad iedzīvotāji saņem arī automātisku paziņojumu. Tad šeit mēs vienkārši apskatām, jā, ka viss ir nopublicējies. Tātad, nu jā, iedzīvotājiem atnāk e-pasts, jauns balsojums. Ielogojamies iedzīvotāju portālā, skatāmies, tiešām ir balsojums. Varam paskatīties, kas tiek piedāvāts, palasīt, iepazīties. Un pēc tam arī parakstīt. Tagad es esmu izgriezus ārā, lai personas dati nebūtu redzami. bet jā, tad parastā standarta procedūra, balsojuma parakstīšana veiksmīga. Tātad šajā brīdī balss mainīt vairs nav iespējams, bet ir iespējams arī leju pielādēt parakstītu datni, kuru parakstītājā mēs atveram un redzam, kas ir izdarīts. Ja? Tātad, jā, par servisu centru es jau jums bišķiņ ieskicēju, bet tagad es atsevišķi vēlētos parunāt tikai atsevišķi par to. Tātad, kā tas strādā? Iedzīvotājs reģistrē savu pieteikumu. Citreiz ir arī tādi gadījumi, ka iedzīvotājs zvana, viņam nav pieejams internets, bet tāpat tas pieteikums, tad arī pārvaldnieks var reģistrēt šo pieteikumu, lai nodrošinātu izsekojamību. Nu, un pēc tam apstrādāt to vajadzīgajā kārtībā. Vai nu vienkārši atbildēt, vai nu izveidot darbu uzdevumu. Un pēc tam sekot līdzi, kā virzās tas darba uzdevums vai vairāki. Tad to visu var izdarīt servisu centrā. Mēs varam iestatīt termiņus. Ir arī otra mobila aplikācija, kas ir darbiniekiem, par ko es jau minēju. Tad darbinieks leju pielādē šo aplikāciju sev uz telefona. Un tad viņš var miedarboties ar šo savu darbu uzdevumu. Tas, kas viņam ir iedots. Viņš neredz visus darbu uzdevumus, viņš redz tikai tos, kur viņš ir tā kā atbildīgā persona. Un viņš var fiksēt darbiņus, ko viņš ir veicis. Tad viņš var fiksēt arī materiālus, ko viņš ir iztērējis. Un nospiežot podziņu ģenerēt atskaiti, tad mēs veidojam aktu, kuru pēc tam var parakstīt darbinieks par to, ka viņš ir izpildījis savus darba pienākumus. Nu, un, ja nepieciešams, tad varam arī iedot saņēmējiem parakstīt, ka darbs ir pieņemts. Nu, lūk, šī aplikācija, kas ir darbiniekiem, tā atbalsta arī ģeolokācijas saņemšanu, jo mums ir arī bijuši tādi gadījumi, ka mums pārvaldnieki prasa, es gribu zināt, kur mans darbinieks, kur viņš tagad atrodas, pie kāda uzdevuma viņš strādā. Nu, un šis servisu centrs to arī pieļauj un atļauj, ka mēs redzam, kur ir aktīvais uzdevums, kurā objektā viņš atrodas. Kā lūdzu? Izseko, diemžēl, jā, bet darba laikā viņam ir jābūt darbā. Un, ja viņš savā pusdienu laikā ēd pusdienas, tad tas nekādas sankcijas jau platforma nevērš, pret darbinieku. Bet savukārt darba devējs, kuram ir interese un viņam ir varbūt aizdomas, ka cilvēks neveic savu darbu, ka viņš neatrodās tajā adresē, tad viņš var kaut kā rīkoties. Savā ziņā instruments jau tikai iedod rīku, tad iedod iespējas kaut ko darīt, bet tas nav obligāti, jā. Bet vienkārši tā kā klientiem tas ir svarīgi, tad mēs šo funkciju esam ieviesuši. Lūk, un arī līgumi un rēķini ar ārpakalpojumu sniedzējiem arī ir fiksējami šajā servisu centrā, ja tas ir nepieciešams. Tas nav obligāti jādara, bet to var darīt. Tad funkcionalitāte to atbalsta. Tā. Jā, un tad mums ir mobilā aplikācija, tad divas aplikācijas. Es jums vienkārši tagad parādīšu bildes, kā tas izskatās. Tad iedzīvotāja aplikācija ir pieejama jau Google Play un App Store. Tad gan Apple lietotāji, gan Android lietotāji var lejupielādēt šo programmu un iegūt šo lietošanas pieredzi
vienādā veidā. Ja? Nu, lūk, un tad, kas mums te ir? Ja? Mēs redzam savu aktuālo rēķinu, mēs ievedam skaitītāju rādījumus, varam iesniegt uzreiz pieteikumu. Tad viss, kas ir būtiski un svarīgi, tas viss ir dažu klikšķu attālumā un uzreiz nonāk pie pārvaldnieka. Un nav stundām jāmēģina neviens sazvanīt. Varam arī apskatīt maksāšanas vēsturi, pakalpojumu izmaksas, cik kas maksā, aktuālos tarifus. Var sekot līdzi, kā pieteikumi tur attīstās, tātad, kā mainās statusi. Lasīt paziņojumus uzreiz, kā viņi tiek publicēti. Nu, un arī balsot. Tur ir arī balsošanas skats, kā mums pienāk paziņojums par jaunu atvērtu balsojumu. Mēs uzspiežam pogu, iepazīstamies ar saturu, nobalsojam, poga e-paraksts, izdarām visas darbības ar savu e-parakstu mobilu un viss. Un nekas vairāk nav jādara. Tādā ziņā ļoti ērti. Un nekādas papildu maksas arī par to nav. Un tad sākot lietot tavu programmu kā pārvaldnieks, tad visi šie rīki tiek, uzreiz ir pieejami gan pārvaldniekam, gan iedzīvotājiem. Viss, kas viņiem ir nepieciešams, tad, kad jūs sākat lietot šo te, viņiem pašiem ir jāreģistrē savs konts. Un, tā kā, lai zinātu, kurš dzīvoklis, tad vienkārši uz to brīdi, kad jūs būsiet ievadījuši tos māju datus, tad katram dzīvoklim tiek izveidots unikāls pieejas kods, kurš gan ir vienmēr uz katra rēķina, gan arī viņš ir jāievada reģistrējoties. Nu, un tātad, ja iedzīvotājs, viņš saprot, ka ir tāds ērts rīks pieejams, viņš ievada savus kontaktdatus, vārdu, uzvārdu, telefonu numuru, e-pastu un šo te pieejas kodu, nu, un tad viņš var pilnvērtīgi lietot šo te platformu. Tā. Ja pārvaldnieks grib atgādināt par nepieciešamību izsniegt skaitītāju rādījumus, viņš nosūta kā paziņojumu? To var darīt caur paziņojumu. Var automātiski. Jā. Par skaitītāju rādījumu, viņa atgādina automātiski. Viņa jāatgādina, kad sākās tas periods, jūs kā pārvaldnieks definējat, kādu jūs periodu, kad jūs saņemat tos rādījumus. Un tad sistēma automātiski brīdina pa e-pastu un gan arī uz aplikāciju, ja jūs aplikācija ir, push notifications atnāk, ka reku jums sākas tas periods, kad jums jāvanā. Un tad, pēc tam, kad pēdējā diena, viņa arī vēlreiz atgādina, ka tagad ir pēdējā diena, skaitā arī nodot. Jā, nu tad ir divi paziņojumi. Pirmais ir pieslēgta skaitītāja rādījuma ievade, otrais ir rītdien beidzas iesniegšanas termiņš, lūdzu iesniedziet rādījumus. Un ja īpašnieks neliek to aplikāciju, tad viņam... Uz e-pastu atnāks. Sakiet par autorizēšanās vēlreiz, tad autorizēšanās faktiski notiek tikai ar rēķinu pieejamiem datiem? Nē, jūs varat kā pārvaldnieks izsniegt viņus, jūs redzēsiet tos kodus, jums viņi būs pieejami, jūs viņus varat... Dotajā momentā, tagad tas kods, ja, kurš generēs, viņš pagaidām, viņš ir uz rēķinā, jo viņš ir tā kā veids, kā mums zināt, no kurā dzīvokļa tas cilvēks ir tagad. Ja. Bet ja viņš grib, piemēram, ja runāt par balsošanu, tad mums jāapstiprina to, ka viņš ir tā kā īpašnieks. Un tad tas ir atsevišķs process, un tad viņš var logoties ar elektronisko parakstu arī. Jā, viņš tad logojas ar elektronisko parakstu. Jā, un tad viņš... Faktiski ielogojoties ar rēķina datiem var piekļūt visam, izņemot to, ko redz īpašnieks. Piemēram, tā kā informācija par parādniekiem, parasts iedzīvotājs, ja viņš nav īpašnieks, jā, tad viņš neredz. Tātad īpašuma tiesību tas process arī viņš ir savā ziņā tā kā padarīts autonoms, jo reģistrēties var jebkurš, bet tad, lai kļūtu par iegūt šīs te īpašnieka tiesības, lai viņš redzētu tās ierobežotas pieejamības informāciju, tad mums ir atsevišķa tāda tā kā darba plūsma, kurā tad ir kļūt par īpašnieku, cilvēks uzspiež podziņu, un tad viņam ir tāda formīte, kurā viņš ievada savu vārdu, uzvārdu, personas kodu,
un iesniedz tātad zemes grāmatas nodalījumu tā kā to izrakstu. Pārvaldnieks to redz, pārbauda, jā, tātad šis cilvēks tiešām ir īpašnieks, uzspiež tātad apstiprināt, un tad jūsu loma automātiski mainās. Un tad, kad jūsu loma ir īpašnieks, nevis vienkārši iedzīvotājs, tad jums tātad ir pieejama informācija gan par parādiem, gan par balsojumiem, tādām lietām, kas jebkuram iedzīvotājiem nav pieejama. Un tā brīži jūs varat vienkārši logoties ar elektronisko parakstu. Tā, un tad tālāk mums ir, šī jau ir tā kā darbinieka aplikācija. Darbiniekam ir vizuāli ļoti līdzīga aplikācija, bet viņam ir pilnīgi cits interfejs tādā ziņā, ka viņš var apskatīt tikai savus uzdevumus. Ja? Un šīs aplikācijas viņas savā starpā nekonfliktē. Tad viņam ir jāreģistrējās tomēr ar dažādiem e-pastiem, piekļuvēji, ja, tur viņš nevarēs apskatīt savu rēķinu informāciju caur šo aplikāciju. Viņam būs 2 aplikācijas, diemžēl, telefonā vai par laimi. Lūk. Jā, un tad viņš redz savu aktīvo uzdevumu sarakstu, viņš redz arī savu uzdevumu vēsturi, viņš redz arī katra uzdevuma detaļas, kas ir jāizdara. Tad viņš var pievienot, kādus darbus viņš ir veicis, ja, kādus materiālus viņš tur ir iztērējis. Ja? Viņš var arī fiksēt, ka viņš ir izdarījis, tātad nobildēt savu darbu un sniegt komentāru. Tad citreiz tas ir arī tā svarīgi, ka mēs varam izsekot stāvoklis pirms, stāvoklis pēc. Tad uzreiz objektā tad cilvēks šo te var izdarīt. Mums ir arī, piemēram, šī aplikācija ļoti ērti. Viņu ir izmantot tad, kad bija visi tie lielie lieti, bija jāstāda akti. Tad par bojājumiem tie bija savā ziņā atšķirīgi akti, ne tādi kā par darbiem, bet tie ļāva piekļūt visiem tiem attēliem. Tad atkrīt visa tā sūtīšana, mēs aizbraucam uz objektu, mēs sabildējam, uzspiežam podziņu, jā, tur nav darbi materiāli, bet pārvaldnieks pēc tam ielogojās, paņem visas bildītas, un tad sagatavo to vajadzīgo aktu, kāds ir prasīts, un nekur nekas nepazūd. Jā, lūk, tas tad īsumā arī par funkcionalitāti, ja? Tad kas mums ir jau integrēts, ir tas, ka mēs esam integrējuši maksājumu sistēmu Antonio. Tas nozīmē, ka mēs varam maksāt aplikācijā par apsaimniekošanas rēķiniem. Tad ir arī, mēs atbalstam bankas izrakstu ielādi. Tad jūs ielogojaties savā internetbankā, savā uzņēmuma kontā, eksportējat dokumentu ar visiem maksājumiem, ielādējat to sistēmā, sistēma maksājumus sadala un fiksē. Šis ir samaksājis, šis nav samaksājis. Un arī ar Solo LV dokumentiem mēs strādājam. Tas ir uzņēmums, kas piedāvā maksāt, tur, piemēram, Maksimās, Topiņos, Nestēs, tātad tirdzniecības vietās, ja? Un tad viņu failus mēs arī atbalstam, un tādā veidā varam sadalīt šos te maksājumus. Daudziet mēs atbalstam arī importu, eksportu, lai saņemtu tos datus. Piemēram, jūs varat materiāla informācija, ja jums ir pieejama kaut kādā jau esošā sistēmā, uzskaitvedības sistēmā, kur jums ir CSV dokuments, tad jūs viņu ielādējat un materiāli kļūst uzreiz pieejami mūsu sistēmai. Un tad darbinieks, kas strādā ar šiem materiāliem, viņus pēc tam var izvēlēties, tad, kad viņš veic savu darbiņu, pievienot pie konkrētā uzdevuma. Tādā veidā. Tātad, protams, e-paraksts. Un ir arī iespējamas un savā ziņā varbūt arī plānotas integrācijas ar jau tādiem lielām sistēmām, Horizon, Frontuma, Neo un citu, bet šis vēl nav pagaidām pieejams tā plaši, bet varbūt ar laiku būs. Skatīsimies pēc pieprasījuma. Tur ir par to integrāciju papildus. Mēs, ja klientam būs nepieciešama kaut kāda integrācija, tad mēs to izskatīsim iespēju to ievest. Un tas ir tā kā
mēs visu to pārvaldām tehniski, mēs varam visu, jebkuru integrāciju. Tas ir tā kā galvenais message. Nu, jā, tātad, lai uzsāktu darbu, īstenībā nekas daudz nav vajadzīgs. Ir vajadzīgi uzņēmuma rekvizīti un logotips. Tātad saraksts ar mājām, dzīvokļiem, tātad to platībām. Tātad standarta ziņas, kas jums ir par dzīvokli, tās jums būtu tad jāievada sistēmā. Ja? Saraksts ar skaitītājiem, saraksts ar sniegtiem pakalpojumiem un tarifiem, un aprēķina formulas, kā jūs aprēķinat tātad izmaksas par katru sniegto pakalpojumu katram dzīvoklim. Ja? Ievadām vienā vietā centralizēti, un pēc tam tātad piešķiram mājai šos te pakalpojumus, un tātad rēķinu sagatavošana notiek automātiski. Ja ir nepieciešami pielāgot kaut kādam atsevišķam dzīvoklim kaut kādus tarifus, to arī var izdarīt. Tātad visai mājai tur varbūt ir viens tarifs, ar citam dzīvoklim varbūt ir cits tarifs. To arī mēs varam darīt. Pārvaldnieks to var darīt, jā. Pārvaldnieks to var darīt. Un, lai tā kā pilnībā izmantotu platformas priekšrocības, tad mēs iesakām, kad ir Montonio konts. Tur integrācija aizņem 2 minūtes ar viņiem. Tad, kad tā kā mēs jau to visu esam izdarījuši platformas līmenī, tad faktiski noslēdzot līgumu un maksājot ļoti simboliskas naudiņas, tur, man liekas, 15 centi par transakciju, tad iedzīvotājiem kļūst pieejama šī maksāšana aplikācijā. Tātad ir, un ja nebūs Montonio konta, tad vienkārši tā podziņa nestrādās, nebūs viņas, jā. Tad darbinieku saraksts un darbu un materiālu saraksts. Tas ir tad, ja jums tas viss ir, tad jūs varat pilnvērtīgi izmantot visu, kas platformā ir pieejams. Ja jums nav, jūs to varat arī pakāpeniski veidot, līdz tam procesam aiziet tā. Ja jums tas ir saistoši. Ja jums ir saistoši izsekot, kā jūs izlietojat slotas, tad jā. Ja nav saistoši, tad nevajag. Jūs varat lietot to platformu tā, kā jums viņu vajag lietot. Ja jūs lietojat viņu tīri tikai tāpēc, lai automatizētu rēķinu izraksti, tad skaidrs, ka jums nebūs saistoši izsekot, cik jums ir slotas. Bet tomēr, ja jums ir nepieciešams ģenerēt kaut kādas automātiskas atskaites par darbiem, ko jūs veicat, tad, protams, tas ir ļoti ērti, ka jūs to tā kā nodrošināt, un mēs jums savukārt varam tādā veidā palīdzēt. Par to sākumu, ja, tie dati mēs labprāt palīdzēsim jums to ievest sistēmā, ja jums vienkārši jāsagatavo tos datus, vai sākt darbu informāciju par mājām. Jā. Mēs varam arī plānot apmācības, ja ir interese, bet nezināt, ar ko sākt, tad mēs varam savākt grupu ar cilvēkiem un vienkārši tad izstāstīt. Viens. Nav minimāli dzīvokļu skaits. Nav. Viens, jā. Vismaz viens. Ja jums nav neviena, tad tas jums visticamāk nekādu jēgu nedos. Jā, taču. Jā, tātad tarifu plāni mums ir ļoti vienkārši. Tātad pamata plāns ir 1 eiro par dzīvokli. Tātad, ja jūs... Nav āķi. Nav āķi. Mēs esam jauns... Tas ir bez PVN, jā? Jā. Ja jūs pieslēdzat vēl Montonio un gribat par to nemaksāt, tad jums vēl pie tā tad ir jāpieskait 15 centi. Tad tie ir rupi rēķinot €1,50 un jums par dzīvokli, un jums tas viss kļūst pieejams. Āķis, nav āķa. Āķa nav, mēs esam jauns produkts, un mums vienkārši gribas, lai vienkārši cilvēki sāk viņu lietot, jo mums liekas, ka tas ir patiešām labs, inovatīvs produkts Latvijas tirgu, piemērots Latvijas tirgum. Cik sen jūs strādājat un ko jūs esat labāk nekā citu, jo ir ļoti liels piedāvājuma klāsts un šausmīgi būtu saprast, kurš ir tas īstais, kas tev būs labākais.
Nu, izklausās ļoti smuki, vienkārši saprotam. Tas ir vienkārši smuki. Jā. Par to, šai sistēmai, tā kā šī sistēmas versija aptuveni kādu 5 gadi, Un tu jau nav tā pavisam vakar. Jā, nav. Mēs sākumā strādājam vienkārši ar nama apsaimniekotājiem, kuriem ir bišķi vairāki, un tā sistēma viņa tagad atbalsta, tā kā galējā ideja, kā vīzija vienkārši, lai vienu vietu būtu viss tas process, apkopots, lai tur būtu viss. Un tagad mums tā platforma ir uzbūvēta, tur viss funkcijas ir, un mēs pilnīgi sapratam, ka vienkārši, ja katra biedrība, tur katrā lielā mums ir vairākas biedrības, kur mēs tā kā ieviešam viņam to sistēmu, viņam pirms mums bija tur nevis Excel, bet papīra formatā roku, tie rēķini rakstīt, un tagad viņi vienkārši podziņus bieži un tā. Un jums arī ir iespēja, tur jūs varat paši lemt, apsūdzēties, cik lielu jūs gribat, cik tālu jūs gribat to izmantot. Ja piemēram, rēķinus, jūs varat izmantot tikai rēķiniem, tur paziņojumiem. Tas bija arī, ko es gribēju prasīt, vai var jūsu sistēmu izmantot un nopirkt, teiksim, tikai slēdītāju rāžu izsniegšanu? Mums tā sistēma nedalās. Jūs varat neizmantot visu pārējo, bet tas ir pagaidām, tā pilna paka, jūs varat ņemt visu un izmantojot, cik jūs gribat, to, ko jūs gribat. Man vēlreiz precizējuši jautājums. Tātad 1 eiro tā ir abonēšanas maksa? Jā, tas ir abonēšanas maksa. Tā ir abonēšanas. Pamata kaut kādu? Nav. Nekādas ieviešanas maksas mēs neņemam. Ja? Protams, tagad mēs runājam, doma ir, piemēram, mums ir kaut kādas biedrības, viena māja, piemēram, tur ir ļoti daudz biedrības, kuri mēģina paši sevi apkalpot. Protams, viņi nevar atļauties tev izstrādāt sistēmu. Un tāpēc arī viņi var paņemt šo produktu, un viņi par to abonēšanu maksu, viņi iedzīvotāji, viņi var izmantot to sistēmu. Gan viņu biedrības, tie, kur pārvalda, viņi var izmantot sistēmu, rēķinu sagatavošanu un visu ko. Un iedzīvotāji dabūs jau mobilu aplikāciju, kur viņi var to arī ļoti ērti nodot un pārvaldīt. Jums ir kāds paraugs rēķinām, ko ģenerē? Paraugs tūlīt neprat, bet Mēs varam iet portālā parādīt. rēķini ir diezgan pielāgojami priekš. Jūs varat tur, zināmā mērā pamainīt, priekš sevis tur, ko jūs gribat. Tas, ja jūs gribat, tur logotipu pamainīt. Logotips arī tas pats, kā mainās. Nē, pozīcijas, rēķina pozīcijas. Jūs paši definējat. Jūs paši definējat visu rēķinus, kas generējas vienkārši no tā, ka jūs savādījat sistēmu. Sistēma tas ir, ziniet, ka no leduskapa nevar paņemt tas, kas tur nav. Ko jūs tur ieliekat, to jūs tur saņemsiet arī. Tā arī jūs tos datus jūs ieliekat, jūs sakonfigurējat tos pakalpojumus, jūs sakonfigurējat tur ir jau kaut kādas standarta formulas, bet jūs varat konfigurēt tas formulas, ja jums kaut kādas speciāls case, kā jūs reķināt, piemēram, kaut kādu pakalpojumu, jums ir iespēja to formulu tur savadīt pašiem. Tad, doma ir tā, mūsu doma, lai mēs varētu iedot jums instrumentu, ar kuru jūs varat bez mums darīt visu, ko jūs gribat. Man pāris jautājumi uzdev, bet līdz kram neatbildēt. Jūs esat Latvijā tāds jauns projekts? Jā. Tas nav kaut kāds no citu. Nē, tas ir mūsu paštaisīts ar šitiem projektiem. Tas ir jūsu klientu projekts. Tas ir tie lielie klienti. Mēs, diemžēl, Mūsu lielie klienti. Mums ir Jelgavā uzņēmums, kuram ir 1300 dzīvokļi. Mūsu biedrībās, kur ir mazāk, kur ir pat 200 aptuveni tāds. Ir biedrības, kuriem 200 mājas, ir biedrības, kuriem tur 40, ir arī māja, kuriem ir 20 dzīvokļi, kur izmantot. Tādas. Arī tev uzdev jautājumu, ko jūs esat nomākt. Sevies pētījis, pārstāv gan biedrību, gan esmu īpašnieki, gan ir pārstāvjums uzņēmumu. Ar ko mēs esam noteikti atšķirīgi? Ar to, ka mums, pirmkārt, mums jau tā funkcija, mums ir viss kopā. Ir sistēma, kur rēķina tikai rēķinus, kuri, piemēram, tas bildi viņi piedāvā tur rēķinu apmaksu, un viņam tas apmaksa ir ļoti dārga, reāli, jo tur jāmaksā 2 eiro, vairāk nekā 2 eiro par to maksājumu. Mums ir mobila aplikācija, kur ļoti daudzam sistēmām vispār nav iespējas tādas. Viņam vairākas, kas viņam ir, tas ir portāls kāds,
webā. Tagad tikai lieliem ir mobilas aplikācijas. Lieliem Rīgas nama padomniekiem ir mobila aplikācija, tikko viņi to netik sen viņi to ievies. Ja? Un arī tas process, kurš ir par pieņemam pietiekumam, ja? Servis centrs, jā. Viņi tagad to mēģina ieviest. Ja? Mums tas jau ir. Mums jau ir tas kā iestrādāts. Mēs ir labāk par to, par funkcionalitāti ir pilnā par visam noteikti. Es saprotu, ka tas viss ir webisks. Jā. Jūs domājāt tā? Tas ir webiskā sistēma, tur webisks interfejs, ja jau no jebkura vieta jūs piekļūt. Tad pārvaldniekam ir savs kabinets, viedotājiem savs kabinets. Es tagad... Jums dati glabājās, kur Eiropas Savienībā, Latvijā? Tas no Microsoft Cloud, tas ir Azure Cloud. Jā. Tas, mūsu serveri pašlaik atrodas Holandā. Tie serveri, kur glabājas tie dati. Uz Ķīnu mēs nesūtam. Tas ir... Vai plānojās integrācija visu mājaslietas funkcionalitāti caur saskaidru? Plānojās, jā. Plānojās, jā. Mēs vispār plānojam ar to visu saintegrēties un mēs labprāt to izdarītu, bet tur tīri ar viņiem tā sadarbība ir ļoti grūta un lēma. Tāpēc tur ir ļoti grūti ar viņiem. Jo tieši tā sadaļa par visu, kurā uz apsaimniekošanu, viņam ir tur 10 kārta. Tas viss primāri tas ir būvniekiem, sistēma, un viņiem tas viss paklājas ar uzdevumiem, viņi skar būvniekus, pirmkārt. Bet tas viss, kas skar apsaimniekotājiem, tas ir viņiem tas afterthought. Sekundāri, jā. Kad mēs mēģinām, ļoti lemjas. Bet plāns ir. Jā, noteikti, jā. Jo mums ir jāstrādā arī tur. Jā, protams, plāns ir. Tas ir ļoti svarīgi šādā. Ja mums būtu tehnisks cilvēks no visā, kurš mums atbild ātri uz jautājumiem un var vienkārši iedot, mēs to ļoti ātri panākt. Jā, lai mums būtu tā viss. Ir kaut kāda demo vidi, vai ir kaut kāds iespējas atvienot, vai sākam neredzēt pilnu funkcionalitāti, bet interesē. Jā, var. Mēs varam sarganizēt demo vidi, mēs varam to iedot, un mēs arī domājam, ka, ja ir pieprasījums, mēs varam organizēt kādu hands-on workshopu, kur mēs kā workshopu un apmācības, kur mēs varam iekšā visu parādīt, kā tas izskatās, interfejs, kas notiek, kā strādā un tā. Tur ir arī visas darbības ar daudz runājam par uzkrājumu fondiem un izdevumiem no šiem fondiem. Tas viss arī tur ir. Fondu pārvaldība vēl nav. Tā funkcionalitāte ir mums plānā tuvākajā izstrādē. Tur topos mēs to par uzkrājumu un uzkrājumu sadalīšanu. Pagaidām tā nav reāla sistēma, bet viņai ir pipeline un būs tuvākajā laikā. Arī līdz to tā viss izdevuma no šī uzkrājuma fonda ir darījām tad to. Jā. Tas viss nav šobrīd. Tagad mums ir nevis no uzkrājuma fonda, bet mums ir tas servis centra, ja? Tie darbi, tur visi izsekojas, ja jūs viņu vadāt, tur viss izsekojas. Un tie darbi, un tie tas tāmes, un cik viss maksā, bet pagaidām nav tas sasaisties, ka, piemēram, jūs ir uzkrājuma fonds, un ir nav tā funkcijas, kā viņi ņem to naudu no tur vai no tur. Jā. Tur tāda sadalījuma nav pagaidām. Bet izsekot jūs varat. Jūs to vizuālu reizi Jā. Tūlīt varbūt mēs varam to izdarīt. Посмотри, да. Invoices. Это уже резидент. Piemēram, te ir... Nē. Нажми сюда. Tā ir, piemēram... Этого не видно сейчас. To nevar redzēt, jā? Paldies, jā. Pagā. Ir kaut kas redzams. Сними туда. Фотоск попади. To lead.
Viņš negrib man to rekurīt. Nu, Tas ir, kā viņš izskatās sistēmā, nu tie ir, protams, demo dati, izdomāti tarifi un tam līdzīgi. Tā, paga, nav vēl, jā? Mēs varam jums demonstrāciju parādīt, mēs varam tad varbūt pēc tam aiziet pie galdiņa, kam ir interese, jo es nezinu, kā mēs tā tagad tīri tehniski. Tas ir Kopsavilkums vienam rēķinam, nu arī demo kontam, demo datiem, jā? Es jums mēģināšu, ja es saprotu, ko jūs gribat to redzēt, to rēķinu. Jā, tūlīt es mēģināšu jums kaut kādu dabūt savējo, piemēram. Nu labi, varbūt kamēr Boris mēģina... Kaut ko citu pagaidām. Es parādīšu, kā izskatās tūlīt. Tūlīt, jā. Varbūt ir vienkārši kaut kādi citi jautājumi, kamēr mēs gatavojam, jā, ko parādīt. E-rēķini jums būs? Kāda e-rēķina? Nu, e-rēķini. Jūs piektāk ir jāsaka ar e-rēķini. Jūs domājat, kā Svetbankā tur tāds e-rēķins? Jā, es prasīju par e-rēķiniem, kas ir strukturēti. Viss, kas, tas, protams, ka mēs to visu, kas paredz likums, to visu, tas integrāts, mēs tur... Ja valstī jāsūt, ja nākošā 1. janvārā. Jo, mēdz būt mājās, kā es saku, dzīvot, kas pieder valstī. Tas mums vēl pagaidām nav iestrādāts tieši tie valsts dzīvokļi, bet mēs sekojam līdzi aktualitātēm un mēģinam arī tad pielāgoties. Tā kā visu, kādu likuma grozījumu tiks izdarīt, protams, ka tas arī sistēmā parādīsies. Vai gluži 1. janvārī, apsolīt nevaru, varbūt 10., varbūt 15., bet tā. Cik rēķinus mēnesī var izrakstīt? Tāpat tās ir viens rēķinus mēnesī dzīvokli. Jā. Jūs slēdzat periodu, un tad tas rēķins viņš ģenerējās sistēmā. Bet ja jūs, piemēram... ja jūs, piemēram, konstatējat, ka jums kaut kas ir nepareizi tur saģenerējies, un jūs atrodat kļūdu, tad jūs varat to periodu atsaukt, un tad aizslēgt vēlreiz, izlabot kļūdu un aizslēgt vēlreiz. Tur nav arī limita, cik reizes jūs to varat darīt. Un ja jums ir kaut kādas korekcijas jāveic, tad jums nebūs daudzi rēķini. Ja? Ir rēķins, jā? Šitais ir no vienas konkrētas nama pārvaldes, tad tas ir... Tur ir, jā. Tur ir... Šī nama pārvalde arī lieto mūsu sistēmu, jā? Tas ir tas, ko viņi tur paši ir definējuši, tas tajā rēķinā arī ir redzams. Redzam pakalpojumus, redzam formulas, kā viņas bija saskatījušies, un visu pārēju nepieciešamo informāciju. Jā. Tālāk ir informācija par sistēmu, tur informācija par to kodu, un to visu jau var tur ir arī svitra kodi ģenerējās. Tur ir svitra kodu priekš apmaksāja tajā Maximus vai Top vai... Ja papildus informācijā, mums jāuzrāda rēķina datuma numuru un summas, tos visus var ievadīt. Rēķina datu numuru un summas? Jā. Jūs to varat ievadīt. Jūs to varat vadīt iekšā, jā. Protams, kā pakalpojums tur. Mums tā arī notiek, ka viņi vienkārši saņem rēķinus, piemēram, no Grēna tur vai no... Jā, no Grēna vai... No siltumā, un tad viņi vienkārši ievādā paši tur formulu, ka viņi sadalā, tur ir, ja ir skaitītājs, tad viņi savādā to skaitītājus sistēmā, vai kā citādāk viņi to rēķinā, tad viņi arī var izmantot to formulu un saskaitīt. Jā. Principā iespēja kaut ko manuāli mainīt, pie kaut kādām situācijām, mājā nav skaitītāji, bet rēķinās. Jā, jūs varat, jā, protams, jūs visu, ko, jā.
Jā, mums ir formulas, kuras jūs varat veidot, un jūs varat tur izmantot, nu, tā kā jau tā kā pielāgošanai, tā kā kārtīgai, ka jūs varat vienkārši sadalīt savas formulas, kuras varat izmantot visu tā kā informāciju, piemēram, par dzīvokļiem, par plātībām, un tur ar viņiem darīt matemātiku, kuru gribat. Un jūs varat katru mēnesi mainīt tarifu, tur nav nekāda ierobežojuma uz to. Jo, piemēram, mēs esam no Jelgavas, un mums atkritumu apsaimniekošanas tarifs katru mēnesi mainās, vai citreiz pat 2 reizes mēnesī mainās. Un tad mēs ejam tur un mainām to atkritumu tarifu tur. Jā, tas tieši tas pats, jā. Mēs to darām, jā. Tad tas, diemžēl, nenotiek automātiski. Tik ļoti automātiski tā sistēma nav, ka Grens, piemēram, izsūta paziņojumu, un mēs pēkšņi automātiski zinām, bet tas ir ļoti viegli menedžējams. Mums tā kā doma ir uztaisīt visu automatiski, ko mēs varam uztaisīt automatiski. Viss, kas varētu būt automatiski, tur būs automatiski. Jā. Kas ir iespējams automatizēt. Jā, mēs varam saintegrēties. Jā, mums pagaidām nav, bet mums plānojas ar Maneo integrēties. Mums ir pieredze citās sistēmās, integrējoties ar Horizon, ar Maneo, ar visām pārējām. Vienkārši, ja jums ir konkrēts gadījums, ka jums vajag, mēs to diezgan viegli varam panākt. Jā. Piemēram, tur kāda varētu būt integrācija ar grāmatvedu. Nosūtīt viņiem informāciju par rēķiniem un par pamaksām.